Like sports. Klausies, ja tu mans dēļ mirtu? Nu, ja tev būtu jāizvēlās mirt tev vai man, kur tu izvēlētos? Man Aneta atbraukusi. Palaksim mans mirti. Nē, es nevaru. Kāpēc? Aneta. Nu, kas? Es ir balēs. Kas ir? Labi izskatīt. Saka, es ar tevi neprecēšos. Kāpēc? Tāpēc, ka es negribu. Neko sēžu uz galda. Sēklus graužu. Ko tik tuvu? Kas nepatīk? Varbūt, ja tu mums visiem var nosīt, mēs arī gribam dzirdēt. Tā, ok, šitās filmē. Snopirkst! Saiknēs tad mūs un otru cilvēku lindā. Iedies ar savu lindu! Ha, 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 ha.